Re, viss ēters ir te! Jūnijā pasliktinājies uzņēmēja noskaņojums visās jomās. Negatīvs tas bijis rūpniecībā, būvniecībā, mazumtirdzniecībā un pakalpojumu jomā. Eksperti to galvenokārt skaidro ar inflācijas gaidām. Turpina Ilja Kozins. No marta līdz mājam mazumtirdzniecība bija vienīgā uzņēmējdarbības joma Latvijā, kur uzņēmēja noskaņojums turējās virs nulles. Tas nozīmē, ka pozitīvi noskaņoto uzņēmēja bija vairāk nekā negatīvi noskaņoto. Taču jūnijā arī šajā jomā darbojošies uzņēmumi ir kļuvuši pesimistiskāki. Visdrūmāk noskaņotā joma ir būvniecība. Tur noskaņojuma rādītājs jūnijā ir noslīdējis līdz mīnus 15,5%. Ap mīnus 4% pakalpojumu un ap mīnus 5% rūpniecības jomā. Ekonomists Pēteris Straudiņš uzsver, ka šie dati jāskatās pret vēsturiski vidējiem rādītājiem. Šādā kontekstā situācija nav tik traģiska. Kopumā galveno uzņēmējdarbības nozara noskaņojums ir drīzāk pesimistisks, bet pagaidām bez tādiem lieliem ekstrēmiem. Cilvēki, viņi ir emocionāls būtnes. Un viedokļi un arī šīs atbildes, kas tiek pēc tam saskaitītas noskaņojuma indeksos, viņas veidojas lielā mērā no mediju vidas. Latvijas televīzijas aptaujāta eksperti ir viens prāts, ka negatīvo uzņēmēju noskaņojumu ir ietekmējušas gaidas par vispārējo cenu kāpumu un Krievijas karš Ukrainā, kas ir ietekmējis piegādes ķēdes. Vai loģistikas ķēdes atjaunosies, vai piegādes būs tādas pašas, kas būs ar energo cenām, tas viss, protams, atspoguļojās arī pašās nozarēs. Tāpēc piesardzība ir vērojama un ļoti daudzas investīciju projektus, ja ne atliek, tad vismaz pietur uz laiku. Kaut arī situācija pašlaik nav tik pesimistiska, kāda viņa bija COVID-19 pandēmijas sākumā. Uzņēmēji jau sāk izjust pieaugošo cenu ietekmi, tāpēc arī viņiem aktualizējas jautājums par valsts atbalstu. Ja iedzīvotājiem šobrīd jau ir valdība apstiprinājusi faktiski tādu atbalsta paku, tad uzņēmējiem šobrīd tādu atbalsta paka vēl nav. Tas, protams, arī neveicina tādu nākotnes pozitīvismu tādu sajūtu. Tā kā, es domāju, tie dati ļoti precīzi parāda esošo tendenci. Vispozitīvākais noskaņojums jūnijā bija izmitināšanas nozarē – 34%. Savukārt visdrūmāk noskaņotie uzņēmēji bija izdevēja darbībā – mīnus 23,7%. Ilja Kozincovs, Peršovics, Latvijas televīzija.